Latvijas lielākā ierakstu kompānija mikrofonu ierakstīja vienkārši Mikrek, atzīmējot savu 20. dzimšanas dienu 7 Latvijas pilsētās, tostarp Madonā, rīko jauno talentu konkursu Supermikrofons. Neatkarīgi no dzīves vietas dalību konkursam pretendenti varēja pieteikt jebkurā pilsētā. Madonā tika saņemti vairāk kā 18 pieteikumi. Viņam bija kā 2 mēnešu laika iesūtīt savus pieteikumus ar video ierakstu, lai mēs arī redzam, kā viņi, bet tie ir tiešām viņi, kas to dzied. Un tad mēs no šiem iesūtītajiem atlasījām, mūsuprāt, 10 cerīgākos. Šos jūs redzēsiet šodien. Kā pirmie uz skatuves kāpa Madonas jauniešu grupa Melns uz balta. Puiši atzīst, ka šāda veida konkurss ir liels iegūms izaugsmei. Vai tev nav bail no kritikas, ko var saņemt no mākslinieciem? Nezinu īsti, gan jau, ka nē, jo tas tieši paceļ tavu līmeni, jo mums jau pašiem nav tādi cilvēki, kas mums patīk, kad reizi kā mums ir vai slikti vai labi, tā kā žūrijas viedoklis vienmēr ir vajadzīgs. Lai arī pirmajiem uzstāties nav viegli, puiši apliecināja savu pārliecinātību un spēju atdot sevi skatuvei, kas arī ir viens no priekšnoteikumiem uzvarai. Viens ir mēģināt, un otrs ir uznākt tad, kad ir pilna zāle un pilnas gaismas, un tad uztraukums ir ļoti liels, un tā ir svarīgi, kāda ir tā iekšējā pārliecība, vai tas cilvēks jaunietis ir radīts skatuvē, vai viņš ir sevī nobriedis tam un ir gatavs, un tad var no sevis izdot visu. Lai arī sabiedrībā reizēm valda uzskats, ka talentu konkursi un šovi ir sava veida lēta tikšana uz skatuvi, profesionāli mūziķi šo apgalvojumu noliec. Uz skatuvi pa lēto nevar tikt. Ja tu nemāki kaut ko darīt, ja tu nemāki dziedāt, ja tu neesi strādājis mājās, tu jau netiec uz skatuves. Tā kā, vienalga, kādu muziku tu izpildi, vai tā ir klasiskā muzika, vai tā ir popmuzika, vai rockmuzika, jebkura muzika. Nu? Tur jāstrādā. Dalību supermikrofonā kā vēl vienu iespēju sevis apliecināšanai uztver arī Adrija Apine no Praulienas. Līdz šim tandēmā ar flautiņu gūtas neskaitāmas uzvaras dažāda līmeņa konkursos un skatēs. Tostarp Grand Prix konkursā nāca sadziedāt Rīgā. Es vienmēr meklēju iespējas, kur sevi tā kā attīstīt, varbūt pierādīt. Laikas, kad ir vajadzīgi tādi izaicinājumi dzīvē. Un mūzika, protams, ir tas, kas man vienmēr ir paticis, ko es daru, tīpaši tāda dziedāšana. Jā, man patīk tas, ko es daru, un tāpēc arī es cenšos apmeklēt konkursus un pierādīt sevi. Es vēlētos nākotni saistīt ar mūziku, un tāpēc varbūt visi šie konkursi vienkārši ir tie mazie pakāpieni uz to lielo, kas varbūt manī dzīvē sagaida. Šādu pārliecību pauš arī producents Gunters Račs. Tikai uzdrošinoties, mums ir cerība tikt uz mērķi. Ja tu gribi kaut ko izdarīt, kaut kas ir jādara. Un tas nozīmē, ka tiem jauniem talentiem ir jāiet uz skatuves, jācīnās par savu vietu. Vienkārši tāpat kā zaķīš no cepures, mēs viņus neizvilksim, viņiem pašiem būs sev jāpierāda. Jābūt iekšējai pārliecībai un jābūt talentam un ļoti daudz darbam, ļoti daudz darbam. Es domāju, mums Latvijā ir daudz piemēru, lieliski mākslinieki un lieliski talanti, kuri ir pierādījuši, ka viens ir to, ko tu proti, bet to tas ir tavs darbs. Žūrija pēc katra priekšnesuma sniedzot profesionālus ieteikumus vērtēja gan skatuvisko tēlu un prasmi uzrunāt publiku, gan muzikālo sniegumu. Mēs izvēlēsimies vienu kopā ar publiku, nobalsosim par vienu vislabāko. Tad šis vislabākais iegūs tiesības piedalīties lielajā finālā Rīgā, spīķeru koncertzālē, kur būs visu pilsētu uzvarētāji. Un visbeidzot, tas, kurš uzvarēs tur, iegūs tiesības piedalīties mūsu lielajā koncerta arēnā Rīga. Pēc žūrijas un skatītāja kopvērtējuma trešajā vietā ierindojās Evelīna un Līva no Gulbenes, otro vietu iego Madoniete Nadīna Stirniniece, savukārt grupas 4-1 uzvara lielākajai daļai skatītāju nebija pārsteigums. Sastāv vadītāja un dziesmu autora Ilze Rīniece pēdējo gadu laikā spēcīgi sevi apliecinājusi gan ar savu dziesmu interpretāciju un izpildījumu, gan daudzajām uzvarām konkursos. Saņemt Ilzes veidotās aranžijas un autordziesmas koriem jau izteikuši vairāki diriģenti. Kā konkursa noslēgumā uzsvēra Gunters Račs, Madonā ir jauns izcils topošais komponists.